Un dienā pirms aprit gads, kopš sākās visaptverošs Krievijas iebrukums Ukrainā, Saeima pieņēma paziņojumu, kurā uzsver atbalstu Ukrainai un nosoda Krievijas noziegumus. Saeima aicina uz visaptverošu Krievijas izolāciju un norāda, ka ir pamats Krieviju atbalstošo Baltkrieviju un Irānu atzīt par līdzvainīgām starptautisko tiesību pārkāpumos. Un turpina Madara Līcīte. Debatēs par lēmumu pieņemšanu deputāti uzsvēra, ka gads kara Ukrainā ir ļoti daudz sāpju, zaudējumu, bezjēdzīgi izdzēstas dzīvības un sagrobļotas dzīves. Pasaule vairs nekad nebūs tāda, kā pirms šī gada. Nebūs. Un arī nevajag. Bija pēdējais laiks ieraudzīt Krievu pasaules patiesības bez grīma un pūdera. Putin mēģināja kopā ar Krievijiem, lai mainītu šī karoga krāsa. Ukrainas tauta šobrīd cīnās ne tikai par savu neatkarību, bet par to, lai nesabradātu šo Ukrainas karogu ar kājām Krievu okupantu, bet arī lai nesabradātu Latvijas, Lietuvas, Polijas, Igaunijas, Somijas, visu kaimiņu valsts, kas ir, tai skaitā arī uz dienvidiem, jo Krievi šobrīd un Putins vēlās atjaunot Krievijas impēriju. Mēs esam pieraduši celties ar ziņām, nu kā tad Ukraiņiem gāja vakar. Mēs, un īpaši mēs, nedrīkstam nogurt un nedrīkstam pierast. Par lēmumu pieņemšanu debatēs iesaistījās visu Saeimā pārstāvēto frakciju deputāti. Deputāts Mārtis Jencīts neslēp izbrīnu, cik daudz Latvijas cilvēku viņa sociālajos tīklos iestājas pret Ukrainu. Kas nevar atzīt Krievijas okupācijas faktu, draugi, jūs esat mans valsts un man ienaidnieki. Partijas stabilitātei līderis no Saeimas tribīnes uzsvēra, ka ļaunāk par kara agresoru esot ekonomiskais agresors, kurš atbalsta sankciju pārkāpšanu. Tomēr balsojumā par Saeimas lēmumu pieņemšanu stabilitātei deputāti nebalsoja. Un vēlāk skaidroja, ka tādēļ, ka parlamenta esot partija, kas tiekas ar Putinam pietuvinātām personām. Mūsu frakcija atbalsta agresijas nosodīšanu, mūsu frakcija ir pret karu un pret valstīm, kur ir uzbrukuši. Tas ir ļoti svarīgi. Parlaments ar lēmumu atkārtot pauž visstingrāko nosodījumu Krievijas īstenotajiem agresijas karam pret Ukrainu un pieprasīja Krieviju nekavējoties izbeidz visas militārās darbības Ukrainā un izved visus spēkus no visas starptautiski atzītās Ukrainas teritorijas bez jebkādiem nosacījumiem. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.